Šī diena būs krietni mierīgāka, tveicīga, bet bez tik postošiem pērkona negaisiem, bet jau rīt atkal pēcpusdienā. No rietumiem mūsu teritoriju sasniegs jauna nokrišņu un negaisu zona, kas arī var sev līdzi nest postošus laikapstākļus, jo ir gaidāmas gan stipras lietusgāzes, gan brāzmaiņas vējš un tāpat lokāli iespējama krusa. Tādēļ arī rīt aicināšu ikvienu sekot līdz aktuālajiem brīdinājumiem un pēc iespējas tomēr atrasties iekštelpās, jo tur būs viss drošāk. Bet vairāk par šī brīža situāciju. Šis rīts ir diezgan sutīgs, gaisa temperatūra Latvijā svārstās ap plus 20 grādiem, bet gaisa iesils līdz plus 19, plus 27 grādiem un siltākā diena ir gaidām Latvijas austrumos Latgalē. No rīta diezgan pelēcīgs, pēc lietus arī vietām sabiezējusi migla un dūma, ka daudzviet valsts centrālajā un austrumu daļā arī līņā. Dienas gaitā nokrišņi skars galvenokārt Latvijas austrumus un pastāv iespēja, ka izveidosies arī pa kādām negaisa mākonim. Vējš šodien krietni lēnāks un diena aizritēs bez lieliem postījumiem un būs krietni mierīgāka. Arī galvaspilsētā dienas pirmajā pusē lietus sargs noderēs, šobrīd gaisa temperatūra plus 20 grādiem, bet dienā iesils līdz plus 23-25 grādiem. Un kā jau minēja, tad arī rīt Latvijā ir gaidāmi gana bīstami un dinamiski laikapstākļi. Dienā stipras lietusgāzes ar pērkona negaisa, tāpat iespējama krusa. Naktīgais temperatūra plus 14, plus 18 grādi, bet dienā nu jau būs atgriezies karstums. Daudzviet plus 26, plus 30 grādi. Bet svētdienas naktī, tātad plus 16, plus 20, vietām iespējama tropiskā nakts. Nokrišņi, kas sestdien pēcpusdienā sasniegs Latviju no rietumiem, vēl svētdienas naktī valsts austrumos atnesīs lietu un negaisu. Dienā savukārt plus 19, plus 26 grādi. Šobrīd laika ziņās tas viss un turpinām ar citām aktualitātēm.